what should be. This is your final. What should be in this document? Yes, in this document. I think Kopumā fiskālās politikas stāvoklis ir tāds, ka valdība visai nopietni izturās pret fiskālās politikas mērķu ievērošanu 2016. Gada budžeta projekta un arī vidēja termiņa budžeta ietvaru projekta sagatavošanā. Tomēr Fiskālās disciplīnas padomei visvairāk bažas rada 2015. gads, jo tieši šogad tiek novērojams būtisks atkāpes no valdības fiskālās politikas mērķiem jau budžeta izstrādes procesā. Šīs valdības deklarācijā ir iestrādāts mērķis, ka panākt nodokļu iekasējamību 33% apmērā no iekšzemes koprodukta. Fiskālās disciplīnas padome, izskatot budžeta projektu, uzskata, ka tomēr tie soļi, kas ir veikti, nenorāda uz to, ka šo 33% nodokļu iekasējamības mērķi valdība varētu sasniegt šīs valdības mandāta laikā. Pašlaik nodokļu iekasējamība ir svārstījusies 28% apmērā no iekšzemes koprodukta. Vidējais līmenis Eiropas Savienībā ir 38%. Nav pamata uzskatīt, ka Latvija varētu nodrošināt saviem iedzīvotājiem, kā arī starptautiski tādu pat valdības pakalpojumu līmeni vai tādas pat spējas iesaistīties dažādu starptautisku problēmu risināšanā, kā tas ir vidēji citās Eiropas Savienības valstīs, ja mūsu nodokļu iekasējamības līmenis saglabājas tikpat zemā apmērā. Apkarojot ēnu ekonomiku, valdība ir apņēmusies līdz 2020. gadam ēnu ekonomikas apmērus samazināt līdz vidējiem līmeņiem, kāda ir Eiropas Savienībā. Pēc padomes aprēķiniem šāds ēnu ekonomikas samazinājums būtu līdzvērtīgs apmēram 5% no iekšzemes koprodukta. Tas nozīmē, ka atlikušajos gados līdz 2020. gadam katru gadu ēnu ekonomikas apmēram būtu jākrītas vismaz par 1% no iekšzemes koprodukta. Šis ir ļoti saspringts mērķis, tas nozīmē, ka jāstrādā būs ļoti cieši, lai savus nodomus varētu papildināt ar ļoti konkrētiem uzdevumiem un plāniem un samazināt ēnu ekonomikas īpatsvaru. Neskaitot ēnu ekonomikas apkarošanas jautājumu, valdībai būs jāskata arī tādi nodokļu politikas jautājumi, kā nodokļu apliekamās bāzes paplašināšana un nodokļu likuma pārskatīšana, lai palielinātu budžeta ieņēmumus un lai izpildītu nodokļu iekasējamības mērķi pret iekšzemes koproduktu. Valdības darbs pie 2016. gada budžeta attiecībā uz nodokļu sfēru iezīmē pozitīvas izmaiņas attiecībā uz ienākumu nevienlīdzības samazināšanu. Šeit nevar teikt, ka valdība būtu ieviesusi progresīvu nodokļu sistēmu, bet tiek no nodokļu sistēmas izslēgti vairāk regresivitātes elementi. Pirmkārt, padome aicina, ka gan 2015. gadā, gan arī 2016. gadā valdība īpaši rūpīgi pieiet jautājumiem, kuri būtiski var ietekmēt fiskālo deficītu. Tieši šie jautājumi noteiks arī to, vai izdosies mums sasniegt fiskālos mērķus un vai mums neiestāsies situācija, ka deficīta mērķi tiktu pārkāpti par summu, kas ir lielāka par 0,5% no iekšzemes koprodukta un varētu radīt situāciju, ka nepieciešama īpaša budžeta konsolidācija, lai šo mērķu pārkāpumu novērstu. Otrkārt, valdībai strādājot pie nodokļu politikas un administrācijas stratēģijas,
vajadzētu izvirzīt par konkrētu mērķi sasniegt pārskatāmā laika periodā, vēlams līdz 2020. Gadam, nodokļu iekasējumības līmeņa sasniegšanu 33% apmērā no iekšzemes koprodukta. Nodokļu iekasējumības uzlabošanu pirmām kārtām varētu sasniegt, paaugstinot nodokļu administrācijas efektivitāti, tātad apkarojot ēnu ekonomiku, kā arī pārskatot nodokļu likmes un samazinot nodokļu atvieglojumus. Treškārt, nodokļu politikā būtiska loma saglabāsies arī mērķiem, kuri saistīti ar ienākumu nevienlīdzības samazināšanu. Šeit būtiski ieteikumi nodokļu sloga pārcelšanai uz kapitāla pieaugumu, nekustamā īpašuma elementiem, ir īpaši tiem, kas nav iesaistīti ražošanas procesā, lai sasniegtu šos nevienlīdzības samazināšanas uzdevumus. Īpaši uzmanība būtu jāpievērš fiskālo risku samazināšanai, tādā veidā, lai ierobežotu budžeta deficītu un nepieļautu pārmērīgu valsts parāda slogu nākošajām paudzēm.